Šovakar raidījumā 10. Sēlijas kongresā vienojas par Sēlijas attīstībai būtiskiem jautājumiem. Daugavas aizsargdambju savienojumu Jēkabpilī sola pabeigt pēc nepilna mēneša. Līdz ar valsts prezidenta izsludināto latviešu vēsturisko zemju likumu, Sēlija ir oficiāli atzīta par vienu no vēsturiskajām zemēm. Kultūrvēsturiskās teritorijas iedzīvotāji pārliecināti, ka šādu statusu izdevies panākt, pateicoties aktīvai vietējo kopienu, biedrību un pašvaldību darbībai. Tostarp arī Sēlijas kongresiem, kuri regulāri tiek organizēti kopš 1999. Gada. Nu pat viesītē noritējis 10. Sēlijas kongress, kurā nolemts atjaunot akadēmiķa Jāņa Stradiņa izloloto Sēlijas asociāciju. Tiešām mana tēva lolotā Sēlijas asociācija, kas dibināta 1995. Gadā Ilūkstē, un kas būtībā visu šos gadus formāli nebija apstiprināta kā organizācija, šodien ir pieņēmusi lēmumu leģitimizēties un varbūt tādu izvērst plašāku darbību. Līdz šim darbojās Sēlijas novada apvienība, kas tomēr bija vienveidīgs spēks, jā, tātad tikai pašvaldības. Jā, asociācija arī ir nevalstiska organizācija. Mēs esam vienā svara kategorijā, spēlēsim uz vienādiem noteikumiem, un tas, ka šī asociācijā piedalās gan pašvaldības, gan, teiksim, kopienas nevalstiskās organizācijas, tas šo juridisko veidojumu padara citādā. Kongresa rezolūcijā iekļauti vairāki aicinājumi ministru kabinetam un Saeimai, tostarp radīt labvēlīgus apstākļus un programmas, kas veicinātu jaunu uzņēmumu veidošanos laukos un esošo izglītības iestāžu saglabāšanu, kā arī izveidot Sēlijas plānošanas reģionu. Svarīgi ir, kas notiek ikdienā. Vai ir sakārtoti pati struktūra, vai sakārtots pats pamats. Un tas ir tas, ko var darīt, ja ir tāds Sēlijas plānošanas reģions, ja tam reģionam ir sava pilsēta, kas par to atbild, ja tai pilsētā ir savs administratīvais korpus, ja tam visam ir finansējums, ja? Arī Latviešu vēsturisko zemju likumā paredzēti atbalsta instrumenti. Ir paredzēts un domāts par to, ka ir instruments kā attīstības plāns, kurā tad attiecīgi tiek paredzētas konkrētas lietas konkrētām zemēm, kas būtu nepieciešamas, un tad attiecīgi tiek skatīts arī tam vajadzīgais finansējums. Un Saeimas komisijā debatējot par šo likumu, tam tika pievērsta īpaša uzmanība. Kongresā tika diskutēts arī par Sēlijas identitāti. Ģerboņa izveides process vēl turpinās, savukārt plānotais Sēlijas karoga izskats jau zināms. Kongresa dalībnieki vienojušies virzīt ideju par karogu trīs krāsās – karmīnsarkanā, baltā un sūndzaļā. Iepriekš šis karogs tika izmantots kā Sēlijas asociācijas karogs. Viņam nebija tāda, nu, teiksim, Latvijā ir tikai viens oficiāls karogs, tas ir Latvijas valsts karogs. Un tagad līdz ar jaunā likuma izstrādi arī katrai vēsturiskai zemē var būt savs karogs, un tāpēc Sēlijas karogs būs zināmā mērā tāds unikāls, un viņš būs pirmais, kas arī uzsāks šo ceļu virzībā uz to, lai viņš būtu oficiāls karogs. Pirmie svarīgākie Sēlijas asociācijas uzdevumi pēc reģistrēšanās būs Sēlijas interešu aizstāvība pašvaldību un valsts mērogā, kā arī vēsturiskās zemes stratēģijas izstrāde. Šī gada pavasarī Jēkabpilī tika sākta Daugavas aizsargdambju savienojuma izbūve zem tilta Daugavas kreisajā krastā, gājējiem velobraucējiem un citiem, kuri izmanto promenādi, šobrīd nākas pie tilta kāpt lejā, pa tuneli doties uz otru pusi un tad atkal kāpt augšā, lai turpinātu ceļu pa aizsargdambi. Lai neērtības novērstu, pašvaldībā jau pagājušajā gadā tika izstrādāts projekts, kas paredz savienot abas aizsargdambju puses, izveidojot nepārtrauktu trasi bez šķēršiem. Līgums par būdarbu veikšanu tika parakstīts ar uzņēmumu Rīga Rent, bet neilgi pēc darbu uzsākšanas uzņēmums mainīja nosaukumu un tagad ir SIA RR Nord. Vasaras mēneši jau pagājuši, bet darbi vēl nav pabeigti. Iedzīvotāji interesējas, kādēļ būvniecības process ir tik ilgs. Pašvaldībā skaidro, ka tas saistīts ar izmaiņām projektā. Uzsākot būvdarbus tika konstatētas neprecizitātes topogrāfijā un bija nepieciešamas veikt izmaiņas būvprojektā. Vietvarā informē, ka būvdarbus paredzēts pabeigt nepilna mēneša laikā līdz 7. Oktobrim.
Aizsargdambju savienojums paredzēts ar betona bruģa segumu 1,5 metru platumā un gar malu būs aizsargsiena. Darbi tiek veikti par līgumcenu vairāk nekā 103,1 tūkstotis eiro. Vairāki pasažieri, kuriem apstiprināta COVID-19 infekcija, 10. septembrī 2025. Braukuši ar autobusu Aknīste Rubeņi Zase Jēkabpils no Zases uz Jēkabpili. Savukārt 2013. COVID-19 inficētie braukuši ar autobusu Daugavpils Jēkabpils no Zases uz Jēkabpili. Viens pasažieris tajā pašā dienā 2015.15 devies tālāk maršrutā Jēkabpils Ošāni Loni Nerata no Jēkabpils uz Neratu. Visiem pasažieriem, kuri 10. septembrī brauca šajos maršrutos, jānovēro savas veselības stāvoklis. Ja tiek novēroti COVID-19 raksturīgie simptomi, jāpaliek mājās un jāsazinās ar savu ģimenes ārstu. Aizvadītajā sestdienā Jēkabpils novadā reģistrēti 34 COVID-19 gadījumi. Tas ir otrs lielākais atklāto saslimušo skaits Latvijā. Vairāk inficēto atklāts vien Rīgā – 121 COVID-19 slimnieks. Jēkabpils novads ir 5. Vietā vērtējot iepriekšējo divu nedēļu laikā atklāto COVID-19 gadījumu skaitu Latvijas pašvaldībās. 14 dienu laikā novadā atklāti 198 jauni saslimšanas gadījumi. Jēkabpils reģionālās slimnīcas ambulatorajā daļā poliklīnikā darbojas divi vakcinācijas kabineti, kuros iedzīvotāji var saņemt vakcīnu pret COVID-19. Viens kabinets atrodas pirmajā stāvā, otrs otrajā stāvā. Vakcinācijas kabinetu darba laiks ir darba dienās no 8:30 līdz 16:00. Pieteikties vakcinācijai var zvanot uz tālruņa numuru 8989 vietnē manavakcina.lv, kā arī elektroniski Jēkabpils reģionālās slimnīcas mājaslapā. Aizvadītās sestdienas vakarā Jēkabpilī degas atdzīves priekšmeti vienstāva neapsaimniekotā ēkā. Ugunsdzēsēji no piedūmotās ēkas izglāba divus cilvēkus. Ugunsgrēks tika likvidēts nepilnas pusstundas laikā. Noskaidrotisajā Jēkabpils pakalpojumi organizētā konkursa sašķiro un nodod uzvarētāji. Pirmo vietu nododot 303 kg atkritumu ieguva Anita Apina no Alūksnes. Viņai piešķirta 100 eiro naudas balva. Otro vietu ar sašķirotiem 285 kg atkritumu izcīnīja Toms Kaļava no Jēkabpils. Viņam 50 eiro naudas balva. Savukārt trešo vietu ieguva Guntis Dimants no Jēkabpils, kurš nodeva 280 kg sašķiroto atkritumu. Viņam naudas balva 25 eiro. Konkursā piedalījās 16 dalībnieki, kuri no 16. Līdz 31. Augustam atkrituma šķirošanas laukumā nodeva kopumā 1255 kg sašķirotu papīra, plastmasas un stikla atkritumu. Konkurss tika rīkots, lai motivētu iedzīvotājus ikdienā šķirot atkritumus un vairotu sašķiroto atkritumu daudzumu. Labdien, mīļie skatītāji! Esam pašā septembra viducītī. Un šoreiz es gribētu jums to ziņu sākt ar jaunākajiem COVID rādītājiem Līvā novadā, ar šiem statistikas skaitiem. Un, nu, diemžēl ir jāsaka, ka nav tā situācija mūsu novadā iepriecinoša, jo projām Līvā novads ir līderpozīcijās saslimušo ziņā. To apliecina arī SPKC mājaslapā redzamā statistika. Un tas lēciens no pagājušās nedēļas uz šo nedēļu ir diezgan strauši. Tātad uz pirmdienas pusdienu laiku mums ir apmēram 104 gadījumi. Tātad 14 dienu kumulatīvais saslimstības rādītājs, un tā nav iepriecinoša informācija. Arī mēs pašvaldībā esam izolējuši šobrīd Rožupē pagasta pārvaldi bibliotēku, medpunktu. Un skatāmies arī citās iestādēs, kāda ir situācija, ja nepieciešams arī testējam savus darbiniekus, lai pārliecinātos, vai strādāt ir droši. Pašvaldība ir izdevusi pagājušā nedēļā arī rīkojumu pašvaldības iestādēs, kas ir arī doma un administrācija un pārējās, tātad personālam atrasties darba vietās sejas aizsargmaskās.
jo saprotam to, ka slimo gan vakcinētie, gan nevakcinētie un var nākties aiziet attālinātajā darbā un to ļoti tiešām arī negribētos, jo tas sarežģīja gan darbu pašai administrācijai, gan arī, protams, iedzīvotājiem. Un es joprojām aicinu visus vakcinēties, izmantot šo te iespēju, jo potes mūsu valstī ir bez maksas un katrā ziņā ir katra cilvēka brīva izvēle. Viņš to var arī nedarīt, bet tad ir jārēķinās arī, kad ir iespējams smagas komplikācijas saslimstot līdz pat letālam iznākumam. Un es domāju, mēs nedrīkstam Līvānu novadā zaudēt nevienu cilvēku šī iemesla dēļ, ja mēs varam pasargāt mūsu iedzīvotājus no aiziešanas mūžībā vai iedzīvošanās smagās kaitēs Covida dēļ. Tāpēc es tomēr no savas puses aicinu visus izdarīt tiešām pārdomātu izvēli. Un kas attiecās uz pašvaldību, tad arī mēs esam organizējuši ar vakcinācijas biroju kopīgi izbraukumu vakcināciju, un tā notiks šo sestdien Līvānu kultūras centrā no 9 līdz 16. Šajā vakcinācijā būs dzīvā rinda, tātad aicinu izmantot šo iespēju. Jāņem ir līdzi personu dokuments un iepriekš nav nekāda pieteikšanās vajadzīga. Protams, iesaku izrunāties ar savu ģimenes ārstu par šiem jautājumiem, bet iespēja ir arī Jēkabpilī vakcinācijas centrs, kur ļoti operatīvi ir iespējams pieteikties uz poti. Un kas attiecās uz šo izbraukumu vakcināciju, tad mēs arī pagastu pārvaldēs esam izziņojuši šo datumu. Ja iedzīvotājiem pagastos ir nepieciešams transports, nav ar ko atbraukt, kāds ir vientuļš vecs slims, tad pagasta pārvaldes vadītājiem ir lūgts nodrošināt šo iespēju, lai var atbraukt, atvest un arī nodrošināsim ar transportu. Tā ka lūdzu, būsim atbildīgi. Mēs tiešām nedrīkstam zaudēt nevienu cilvēku. Bet kāpēc es šajā dienā esmu šeit, šajā Meža ielas skvērā? Nu, jāteic tā, ka es jau pagājušā nedēļā minēju, ka mums būs saruna ar valsts policiju par ciešāku sadarbību kārtības drošības uzlabošanā Līvānos. Un mums šī tikšanās arī notika. Mēs pārunājām, kā mēs varam ciešāk veidot pašvaldības un valsts policijas sadarbību, bet šī vieta, kāpēc gribu uzsvērt, ir pēdējā laikā kļuvusi par vienu no aktīvākajām pulcēšanās vietām jauniešiem. Un ne tikai jauniešiem, blakus man pretī ir automašīnas stāvlaukums, kur nakts stundās pulcējas automašīnas, tiek slēgta skaļa mūzika, tiek pārsniegts braukšanas ātrums. Šeit pat uz soliņiem nereti pulcējas arī nepilngadīgie jaunieši. Ir novērots, ka arī tiek lietots alkohols, varbūt vēl kāds vielas. Un to noteikti nedrīkstētu vienkārši atstāt tādā pašplūsmā, vēl jo vairāk, ka mēs esam saņēmuši blakus māju iedzīvotāju iesniegumu par šo naktsmieru traucēšanu. Un mūsu tuvākais plāns ir tāds, ka mēs rīkosim kopīgus reidus ar valsts policiju, un esmu lūgusi arī policijas pārstāvjiem veicot šo te patrulēšanu, noteikti apstāties, pienākt klāt, pajautāt, vai jaunieši ir pilngadīgi, vai viņi neuzturās šeit ārpus atļautā laika, kas ir noteikts pašvaldības saistošajos noteikumos. Un es aicinātu arī vecākus sekojiet līdzi, lai pēc 2024 jūsu nepilngadīgie jaunieši neatrodas uz ielas un nenotiek šīs te nekārtības. Šeit atrodas arī video novērošanas kameras. Mēs arī pievērsīsim pastiprināt uzmanību tam, ko rāda šīs te kameras. Mēģināsim tādā veidā kopā ar policiju sekot līdzi, bet katrā ziņā kārtības jautājumi ir viena no aktualitātēm. Aizvadītajās brīvdienās konstatējām arī to, ka tikko uzstādītā stop zīme uz Saules un Zemgales ielas ir sabojāta. Tā ir noliekta, ja? Nu, tā, ka diemžēl nākas saskarties arī ar šādiem vandāļiem. Un, protams, ka neviens cits jau to nedara, tie ir mūsu paši iedzīvotāji. Tā, ka kopīgiem spēkiem tomēr ir jācenšās šo te kārtību mūsu novadā uzlabot, lai mums visiem būtu droši atrasties uz ielas, lai netiktu demolēta mūsu infrastruktūra, kas ir sakārtota pilsētā. Un pie tam mēs arī pievērsīsim uzmanību. Vēl šajā nedēļā es aicinātu iedzīvotājus apdomāt, kas jūsu redzes lokā, jūsu paziņu lokā būtu tie cilvēki, kuriem mēs varētu kā pašvaldība pateikt paldies. Tātad mums ir katru gadu mūsu atzinības raksts, tas ir viens no pašvaldības augstākiem apbalvojumiem, ar ko mēs pasakam paldies tieši mūsu novada cilvēkiem.
Un šobrīd jau ir izsludināta pretendentu izvirzīšana uz dažādām nominācijām. Tur ir gan uzņēmēja darbība, gan kultūra, sports, izglītība, mecenātisms, medicīna un tā tālāk. Un līdz 12. oktobrim apdomājiet, nāciet ar priekšlikumiem rakstiskiem. Ja jūs esat vienkārši iedzīvotāji, tad jums ir jāsavāc tikai 10 paraksti, lai jūs varētu kādu cilvēku virzīt apbalvojumam. Un man noteikti ļoti gribētos, lai šie cilvēki nāk no tautas, lai viņi ir cilvēki, kas dara ikdienā savu varbūt pat neredzamo darbu. Ja? Jo es domāju, ka tieši šīs pērles mums ir jāizceļ ārā savi cilvēki un viņiem jāpateic paldies. Un tāpat arī līdz 12. oktobrim ir jāizvirza mums tātad šī gada goda pilsonis. Nu, tas ir tāda ļoti, ļoti īpaša nominācija, ko tiešām var pasniegt cilvēkam vienreiz mūžā par ārkārtīgi lielu, nozīmīgu ieguldījumu. Un es domāju, jums noteikti ir idejas, kas to būtu pelnījis. Tā ka lūdzu rakstiet un mēs domāju gaidīsim jūsu ierosinājumus. Nu, tad vēl par šīs nedēļas aktualitātēm runājot, atgādināšu, ka tāpat kā katru nedēļu sarkanā krusta telpās tiks izsniegtas arī atbalsta paciņas iedzīvotājiem, un tas notiek otrdienās un ceturtdienās. Tātad savukārt, kas attiecās uz deputātu pieņemšanām, tad šajā nedēļā jūs telefoniski uzklausīs partijas saskaņa deputāts Ivans Matrosovs, un tālrunis ir 653-07110, kā katru nedēļu, ja, tātad trešdienā no 9 līdz 12. Nu, lūk, un ņemot vērā to, ka rudens ir arī dzejas dienu mēnesis, kultūras mēnesis, tad mūsu kultūras darbinieki ir sarūpējuši aktivitātes tieši šim laikam. Piemēram, šajā svētdienā visi tiek aicināti uz Turkiem, kur pie tautas nama būs iespēja brīvā dabā izbaudīt tādu ražas svētku atmosfēru. Tur būs gan mēģinājumi, ko ārā veiks mūsu amatiermākslas kolektīvi, būs gan rudens ražas vārīšana dažādos ēdienos un dažādas citas aktivitātes brīvā dabā. Tā ka brauciet visi ar ģimenēm uz Turkiem. Un savukārt piekdien, kas ir nedēļas nogale, kultūras centrs atsāk kino seansus. Un šajā piekdienā 19:00 būs skatām jaunā filma Bedre. Protams, ir iespēja apmeklēt šo filmu, uzrādot tikai Covid derīgus sertifikātus. Tāda nu ir kārtība, bet iedzīvotāji to ievēro. Pagājušā nedēļas nogalē notika šlāger mūzikas koncerts. Bija diezgan liela atsaucība, vairāk kā 150 skatītāju un ievēroja arī šo te masku lietošanu. Lielākā daļa tiešām bija saprotoša un visi bija ieradušies ar sertifikātiem un bija brīnišķīgi, ka atkal varēja baudīt kultūras programmu. Bet, kas attiecās, piemēram, uz pagastiem, tad vēl arī Sutru kultūras nams aicina uz Brīvdabas bibliotēku un uz dzejas dienu pasākumiem. Tie būs dažādu dienu vakaros, to jūs varat pasakot līdz informācijai un noteikti arī piedalīties. Tā ka tā ir īsumā šīs nedēļas informācija. Šajā nedēļā vairākos pagastos notiks arī valžu sēdes pirmās, tātad mums tiek ievēlēts jaunas pagastu valdes. Par tām arī mēģināšu pastāstīt kādā no citām reizēm vairāk. Un šajā nedēļā ir plānota arī domes ārkārtas sēde, kuras laikā mēs virkni jautājumu skatīsim, kuri nevar gaidīt tā teikt kārtējo sēdi, bet ir jāvirzās uz priekšu, lai lietas notiktu ātri un operatīvi mūsu novadā. Tā ka paldies iedzīvotājiem par to, ka jūs iesaistaties pašvaldības darbā. Paldies par jūsu uzmanību, ka skatījāties. Vēlu veiksmīgu nedēļu un turamies pie veselības. Visu labu! No 6. līdz 18. septembrim Jēkabpilī norisināsies dzejas dienu festivāls Randiņš ar dzeju. Sīkāka festivāla programma pieejama portālā jēkabpilslaiks.lv. Kārtējā raidījumā pašvaldība atbildēs runāsim par izglītības jautājumiem. Raidījumā piedalīsies Jēkabpils novada domes priekšsēdētāja vietnieks Alfons Žuks un Jēkabpils novada izglītības pārvaldes vadītājs Juris Līcis. Skatieties Vidusdaugavas televīzijas kanālā, portālā jēkabpilslaiks.lv, mājaslapā vdtv.lv, kā arī sociālajos tīklos Facebook un YouTube ceturtdien, 16. septembrī, 2021.15.